Ik pavasari kūlas ugunsgrēkos sadeg vairāki tūkstoši hektāru Latvijas teritorijas. Sausās zāles dedzināšanas rezultātā ik gadu nodeg arī vairāki desmiti ēku. Ugunsgrēkos ir cietuši un bojāgājuši cilvēki, bet tas neaptur iedzīvotājus atkal un atkal pielikt kūlē degošu sērkociņu. Arī Jēkabpils apkārtnē kūlas dedzināšana ir ļoti aktuāla problēma. Ir dienas, kad izsaukumos kūlas ugunsgrēkiem pienāk cits pēc cita, un ugunsdzēsēji nav beiguši darbu vienā vietā, kad jau deg citur. Jēkabpils pilsētā un novados pirmais kūlas ugunsgrēks šogad izcēlās mums 10. martā. Un uz šo brīdi jau ir reģistrēti 75 kūlas ugunsgrēki, no kuriem 45 kūlas ugunsgrēki ir tieši Jēkabpils pilsētā. 17. martā Salas novada Salas pagastā aizdomās par kūlas dedzināšanu notikuma vietā policija aizturējusi 1935. Gadā dzimušu vīrieti, kuram noformēts administratīvā pārkāpuma protokols. Tomēr šādu gadījumu ir ļoti maz. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Zemgales reģiona brigādes Jēkabpils daļas komandieris Dzintars Cvilikovskis skaidro, ka dedzinātājus pieķert izdodas ļoti rēti, un arī tad, ja ir aizdomas, ka zāli aizdedzinājis pats zemes īpašnieks, pierādīt to ir praktiski neiespējami. Dien! Kas jums aizdedzināja to zāli? Vaša zemļa? Naša. A kā nu zagarielas? Šī ir jūsu zeme, mūsu. Kā tā aizdegās? Nezinu, vienkārši ieraudzīju, ka deg. Šeit taču neviens svešs nestēgā, visi ir savējie, visus jūs redziet, blakus dzīvojiet. Mēs redzam, mēs neko neredzam. Varbūt paši pielaidāt uguni. Nu jā, kā tad mēs paši varam pielaist? Sami patpaļīļi. Nu da, kā mēs mūžam sami patpaļīt. Kūla rodas, ja konkrētajā teritorijā nav laicīgi nopļauta zāle, tādēļ Jēkabpils pilsētas pašvaldības saistošie noteikumi paredz sodu par zāles nenopļaušanu. Ja zāles garums pasniedz 20 cm, zemes gabala īpašniekam vai lietotājam tiek uzlikts naudas sods, kas ņemot vērā nesakoptās teritorijas platību, ir no 30 līdz pat 350 eiro. Šogad ir noformēti jau 6 protokoli par to, ka konkrētā teritorija nav bijusi sākopta. Jēkabpils pilsētas pašvaldības pilsētsaimniecības departamenta direktors Raits Sirmovičs atzīst, ka kūlas ugunsgrēki notiek gan privāti īpašnieku teritorijās, gan pašvaldībai piederošajos zemes gabalos. Pašvaldība praktiski lielākos pļaušanas darbus veic šeit pilsētas centrā, finansu resursa ierobežotības daļa, tāpēc nomalēs, kur ir mūsu zemes pašvaldības, tur ir zāle lielāka, un tāpēc arī tur ir iespēja dedzināt kūlu. Lai rosinātu iedzīvotājus aizdomāties par kūlas dedzināšanas negatīvajām sekām, Jēkabpils pilsētas pašvaldība 17. martā izdeva rīkojumu, kas aizliedz dedzināt kūlu un kurināt uguns, kurus šim mērķim speciāli neparedzētās vietās. Šāds rīkojuma formulējums liek domāt, ka līdz šim kūlas dedzināšana bijusi atļauta, tomēr Raits Sirmovičs uzsver, ka kūlas dedzināšana bijusi aizliegta visu laiku. Tas rīkojums ir tikai, lai pastiprinātu šo te saistošo noteikumu, kuri jau tā liedz dedzināt kūlu un uguns, kurus tam neatļautās vietās. Uguns, kurus jau tikpat labi cilvēks var tajā laukā salikt apkārt ķieģeļus un pateikt, ka viņš ir tam paredzējis to vietu. Formulējums arī cilvēks, kaut kā nenos. Cilvēks to nevar paredzēt. Ir uguns, kuru kurināšanai paredzētās vietas. Tanīs var kurināt, bet katrs nevar izdomāt, kad es šeit ierīkošu vietu un kurunāšu ugunskuru. Es domāju, ka tas formulējums ir nepārprotams. Lai gan sodi draud gan par zāles laicīgu nenopļaušanu, gan par kūlas dedzināšanu, efektīva risinājuma šai problēmai vēl joprojām nav, un Jēkabpils ugunsdzēsēji šajā laika periodā ikdienu steidzas uz vismaz 10 izsaukumiem. Ugunsdzēsēji atgādina, ka sausās zāles dedzināšana apdraud gan cilvēkus un apkārtējo vidi, gan ēkas un īpašumus. Turklāt tas ir mīts, ka kūlas dedzināšana ir kontrolējama. Vēja un citu apstākļu ietekmē uguns liesmas var strauji izplatīties un pārņemt mežus un ēkas. Tādēļ rezultāts nav paredzams. Sandra Paigļkalne, Jāzeps Brēncis, Vidusdaugavas televīzija.